Kurčā vēl tas galvs jau? Mums šī māta akli izskatā, kaut kādā, mēs nezinu, izjokuši. Vispār labs. Tik nice. Pēc, ka man tas super labais zooms, ka tik tuvāk pievilkt. Paskatās, cik es tā stāv tagad, un ģipa, cik es tuvāk varēšu pievilkt. Lai tur līdmašīna lido. Lācies līdmašīna. Selfie bildi gan rīzē, pat nu var pēc tam. Davai. Čumins, bet paļai bomis prikuļīgākais. Bet tev vajag izcēkēt gan rīz katru telapēt un normālās video sanā. Vai tu bišķi garāk uz filmu. Uzkāps normāli. Bro, tas skatstī. Kaži, ej tu galīt. Ej tu nost. Jā. Pagaid, var man forču paņem? Jā. Kaut kādā veidā, nezin kā. O. Ego tur augšā pamiņš tas. Skaties, bet es domāju, ka sapēl, ka tā nevar ienākt. Es varētu, ka tik nevienmalīgi viegli, ka tur ir vaļā un vispār, ka nevien problēma var ienākt. O, tu gribu uzdot uz galvas un pastaigāt, lai man lai no tā. Zin kā, es filmēju šo un es filmēju to, zin kā, būs pilnība par divu vienā, ķipā, tā kā skatpunkti.
Jurga, tā ir taisnība. Otrā tā. Nokustījās tas viss jau stenka, tu noliec. Jā, viņš jau viss ir viens gabals. Kur tā māja, tur paļībām ir cilvēku, viņi mūs tagad redz. Tur jā. Jā, bijis kiko lektor. Andrej, nevari uzkāpt. Pagaidi. Thank you.
jau mēģināšies, lai... Like šo video. Un abonējiet. Abonējiet šito kanālu. Kanālu, jā. Nu, otru nekur izēju un tas arī ir viss.